Es zinu, ka jūs esat sagatavojušies liecināt, un es vienkārši pateikšu liecību, kas man bija slavēšanas laikā. Un tad jau nākamie lūdzu nāciet un lieciniet un stāstiet, cik tas kungs ir labs. Slavēšanas laikā es bieži redzu ūdenskritums dažādās formās un veidos. Un tas vienmēr asociējās ar plūstošu svētību. Un es redzēju arī kādu ūdenskritumu, kas tecēja no klints nost. Un tur, kur ūdens tecēja nost, bija ielikts koks. Nu, tā kā no tādiem, nu, es redzēju to daļu, kur viens tāds baļķis ielikts iekšā. Un tajā vietā, kur bija tas baļķis iekšā, tur tas ūdens plūda, nu, ziniet, tā kā gludi plūst, vai ne? Bez krācēm un tā. Un, protams, tā būtu tikai skaista multfilma, ko es jums atstāstu, ja nebūtu paskaidrojumu, kas tas ir. Un es sapratu, ka tas koks, kas ir šai ūdenskritumā, ir kāds. Jūs ziniet, ka Bībele cilvēks salīdzina ar koku. Ja? Un zaļojošs koks ir dzīvs un svētīts cilvēks. Bet es redzēju koku, kas ir bez zariem, kas ir jau nomelnējis ūdenī, tāpēc, ka tur nāk nu, tāda, kā koki ir ūdenī. Un tad man nāca tāds vārds, kad Dievam viņu svēto nāve, jūs zināt, tas ir psalmā, ir dārga. Un es sapratu, ka tas koks ir kāds, kurš ir miris un atdevis savu dzīvību no iepriekšējiem ticīgiem, lai Dieva svētība varētu turpināt plūst. Un tas vārds bija, kad tas kungs teica, kad es pieminu tos, kas ir miruši, kalpojot man un atdevuši savas dzīvības iepriekš, lai mana svētība pār jums varētu turpināt plūst. Un es domāju, ka šis redzējums mums atgādina arī to, lai mēs novērtējam, kāda tad nereti ir maksa, cena par Dieva svētībām. Un otrā lieta, protams, kas man tā kā pievijās klāt, bija, protams, mēs zinām, ka viss lielākais svētība avots un brīdis bija pie viena cita koka, proti pie krusta. Un krusta vieta bija visbriesmīgākā Jēzum Kristum, kur viņš izlēja savu asins, atdeva savu dzīvību, bet tā ir vislielākā vieta mūsu svētībai, vai ne? Tā vienkārši ir. Un tas atgādinājums, kā es to spēju sadzirdēt un uztvert, ir angliski tāds teiciens, kā viņš bija, es baidos pat viņu pateikt, bet don't take it for granted, ja? Ir tāds, neuztver neko pašu par sevi saprotam. Un ir labi atcerēties, kad cilvēki gan cīnoties, protams, par mūsu zemi ir izlējuši savus asins, bet ir bijusi lielāka cīņa, garīga cīņa, kas ir gājis līdz arī, ka cilvēki ir izlējuši savus asins, lai mēs varētu lasīt Dievu vārdu, lai mēs varētu pulscēties. To ritīgi nevajag aizmirst. Ja? Un ja tas kungs piemina savus svētos, tad arī turēsim to prātā un novērtēsim, kad daudzi cilvēki ir gājuši bojā, lai Dieva svētība turpinātu plūst. Un tā labā lieta ir tā, ka reizēm, kad vēlns nogalina kādu svēto, vai svētais aiziet cīņā bojā, viņi tā kā domā, nu super, beidzot mēs viņu novācām, un mums ar viņu vairs nebūs problēmas. Tā nu tev arī bija. Tas viņa ieguldījums, tas viņa upuris, gan Jēzus, gan arī cilvēki, kas ir atdevuši dzīves par evaņģēliju, viņi visi rulē, viss notiek. Tikai viņš kā nestaigā uz zemi. Un tas ir ritīgi forši, vai ne? Kad Dieva svēto cilvēku nāve nav bezvērtīga, un viņa turpina plūst. Nu, tāds, ja, kā saka, redzējumus nepasūtu, gudrību lūdzu, kungs gribēja šodien atgādināt, ņemiet pa labu. Drīkst būt arī priecīgas liecības,
Bet man nu bija tāda. Ja? Lūdzu, kurš nākamais? Ir? Ja? Jā, var aplaudēt. Dievam! es skatos uz tevi, Ines. Jā. Stāv! Tev ir bijis tā, man viņai tas ir jāpasaka, tev ir bijis tā, ka tev domas tādas nāk galvā, kāda jēga tavām lūkšanām. Tev ir bijis tā. Neklausi, tas ir no vēlna. O, tas bija otra lieta, kas man jāpasaka. Ja? Īpaši pa tevi. Labi? Tavs lūkšanas ir svarīgas un viņas nav bezjēdzīgas. Labi? Un kam tas noder? Ņemiet Ines svētību arī drusciņu sev, kamēr viņi lido līdz Inesē. Ja? Tavs lūkšanas ir svarīgas, viņas nav bezjēdzīgas, viņas taps uzklausīts. Neklaus tai balsī, kas saka, kādi jēg lūgt. Amen? Tas ir Ines āmenes cēļ. Amen. Labi. Es mēģināšu bez raudāšanas. Par Omīti es gribēju pateikt lielu, lielu paldies visiem, kas lūdz, jo es zinu, ka jūs ļoti daudz lūdzāt. Tā, no kurienes es tā mēģināšu kaut kā īsi salikt domas, bet doma, ko es gribēju padalīties, ir, kad viņas aiziešana bija tiešām uz tādām riktīgām dieva žēlstības rokām. Es pat neatceros, jo godīgi vairāk kaut kāds divus mēnešus atpakaļ viņa ielika slimnīcā. Un tas viss bija tāds šoks un grūti, tāpēc, ka viņa pārlika no apmēram četrām nodaļām. Viņa gāja no viens vietas uz otru un visas tās medicīnas un ārstu lietas. Un tas bija tīri tā cilvēcīgi viss nogurdinoši un vēl. Bet par Omītas dvēseli un attiecībām runājot, tas bija kaut kas ļoti, ļoti skaists, jo caur dažādām situācijām un sarunām ar viņu un caur dažādiem cilvēkiem un arī caur lūkšanām mēs redzējām tādu ārkārtīgi skaidru garīgo cīņu. Par viņas dvēseli, ka tas bija tik ļoti izteikts, ka tu to varēji redzēt viņas sejā, viņas runā, kad tur brīžam bija tā, ka bija om, un tur bija velns, un tur bija velns, un tur bija om, un ka mums visiem bija ārkārtīgi tāda rīktīga nasta iekšā par to, kad viņi var nepiedzīvot glābšanu, un kad... visā tajā burzmā par to, ka Domīti mirst, un tas ir pēkšņi, pats lielākais smagums bija tieši par to, kad mēs viņu varam pazaudēt, mēs nesapratām, mēs mēģinājām visu kaut kādus variantus, kā un ko, bet mēs nesapratām, lai aizved, jo mums bija tas moments, kad mēs visi nokritām ceļos un mēs lūdzām un viņi lūdz grēknožēlas lūkšanu un teica to ar savu muti, bet pēc tam arī vēl notika tā cīņa un mēs nesapratām, vai tas ir tikai bijis pīstam, kur viņas dvēseli un tas bija tā rūti, teiksim, ļoti paldies par jūsu lūkšanām, jo tas laiks, kamēr viņa bija slimnīcā un viss mūsu tikšanās ar viņu un lūkšanas, mēs redzējām, kā dienu pa dienai viņas mute, viņas acis, viņas ausis, viņas rīcība un domas palika arī gaišāks un gaišāks. Un kad tajā nāca riktīgi, tajā sarunās Dieva miers un mīlestība iekšā un tas bija kaut kas tāds, ko es vienkārši, kā mēs vakar ar draudzenēm runājām, kad viena man draudzene teica, ka šīs tās liecības, kad mēs redzam, kad Dievs ir klāt, gan tad, kad cilvēks ienāk šai pasaulē, gan tad, kad viņš iziet. Un ja mēs tiešām lūdzam, tad viņa žēlistība ir tik liela, ka tas cilvēks vienkārši, kur viņš liksies, vienalga Dievs ir lielāks par Sātanu, un vienalga, kā viņš viņu turēja savos grožos un ķetnās, tā, Dievs ir lielāks, un viņš viņu, es tiešām no visas sirds ticu, ka viņi ir debesīs, un es to redzēju pēdējā sarunā ar viņu, paldies jums par to, vēl viena maziņa
bet man ļoti svarīga tāda liecība un iedrošinājums visiem ir par pēdējā pusgada laikā, kopš visas tās brāļu un omas situācijas, es, tad viena lieta, kas man ir ļoti, ļoti sirdī, ir dzīvības vārdi. Un tieši pa vārdiem iet runa, kad es tik ļoti vairāk nekā jebkad agrāk apzinos to, cik... cik mēs ļoti maz, un es nezinu, tā ir kultūras lieta, tā ir lepnība, tā ir mums katram pašam kaut kāda, es nezinu, kas tas ir, bet ka mēs tik ļoti maz sakam cilvēkiem, cik ļoti viņi mums ir vērtīgi. Un es nerunāju pat, mēs pat komplimentus sakam maz, bet es runāju par kaut ko vēl dziļāk, ka mēs tik ļoti maz pasakam cilvēkiem to, cik viņi mums daudz nozīmē, cik mēs maz atklājam to, cik viņi mums sirdī ir dārgi un ko mēs pret viņiem jūtam. Un es tiešām man ir bijušas tādas rītīgas pārdomas par to, kāpēc tas tā ir. Vai tāpēc, kad mums lepnība traucē, vai tāpēc, ka mēs baidamies tikt atgrūst, jo nu, tas prasa tādu ievainojamību. Tu atver savu sirdi un pasaki, tu man daudz nozīmē, tu man esi bijis par to, nu, par svētību tieši, un kad tu man esi dārgs, un tu man esi vērtīgs, un tas kaut ko prasa no tevis, tā ir pazemība, un mēs tik maz pasakam tiem tuvajiem cilvēkiem, mēs labāk pasakam varbūt kādam svešiniekam, bet tie, kas mums ir paši tuvākie cilvēki, mēs to pasakam maz, mums jau liekas, nu, viņš taču zina, ka es viņu mīlu, viņš taču zina, ka, nu, jā, un kad es taču nesu mājās naudu, vai es auklēju bērns, vai mazgāju traukus, vai piezvanu kādreiz papras, kā iet, bet pateikt acīs, kad es tevi nenormāli mīlu, es tevi ļoti novērtēju, tu man esi dārgs, es tevi pasaku paldies par to, un manā dzimšanas dienā Dievs man, nu, tā riktīgi svētīja ar, pirmkārt, darbā jau man sākās, ka mums bija tas labo vārdiņu aplīts, un visi kolēģi man teica ļoti daudz svētīgas lietas, un pēc tam bišķi nosvinējā man dzimšanas dienu, tur es biju ļoti svētīta, man brāļa dzimšanas dienā, bet, nu, jā, kāpēc es to stāstīju par savu dzimšanas dienu, ir tāpēc, ka es biju tik ļoti, ļoti pacelt, kad es jau tajā dzimšanas dienā teicu, es jau vairs nevaru paņemt, man jau plūst pār, man viss tas ir pa daudz, un es aizgāju mājās, un es diviem rītā mēģināju pierakstīt, ko man cilvēki teica, lai tad, kad būtu tās grūtās situācijas, lai tu varētu paņemt un iedrošināt sevi, jo, nu, jo sātens nāks, un viņš to teiks visas tās sliktās lietas par to, cik tu esi bezjēdzīgs un niecīgs, un ka nav jēgas tam un tam, ko tu dari, tie meli. Un cik mums ļoti vajag, ka mums pasaka tos labos vārdus. Un es zinu, ka manā ģimenē arī ir tā, ka nav visi tādi baigie runātāji, kā jau lielākā daļā latviešu ģimeņu. Un es atceros savas mammas 50. Dzimšanas dienu, mēs apsēdāmies, un es teicu, nu tad mēs varētu pateikt kādu labu vārdu kāds par viņu, un visu uzreiz tādu kaut kur skatās zemē iekšā, kā es tagad teikšu kaut ko labu. Kā es tagad kaut ko labu teikšu, nu. Un visi cilvēki tur ir labi draugi un mīļi cilvēki, bet kaut kā nevar neviens pateikt, tas ir grūti. Un es pateicu visu priekšā, ko es pa mammu domāju, kā es viņu novērtēju un mīlu. Un varbūt vēl viens cilvēks pateica no visiem 12, un likās, kas tas mums ir? Kāpēc tā ir? Un man brāļa dzimšanas dienā tagad divas nedēļas apakaļ bija tas pats. Es teicu, nu, brāli, mēs teicu varētu pateikt labas lietiņas pa tevi. Un viņš tā, nē, nu, ko tu beidz? Nu, kā tur, nu, sāk kautrēties? Un es tā, kas, nu, kas ir? Kāpēc tu negribi pieņemt? Un vispār arī tā dīvaini paliek sāk skatīties tur krūmos un vēl nezinu kur. Un es teicu, un man mamma vienā mirkliņa saka, ko tu klausies viņā, vienkārši ņem un saka. Un es teicu, jā, es teikšu, man vienalga, vai tu gribi dzirdēt vai nē. Un es vienkārši paņēmu un vienkārši pateicu visu, ko es varu pateikt, vienkārši tāpēc, ka mēs nekad nezinām, kad var būt pēdējais mirklis. Un tieši tāpat par omu,
Dieva žēlstībā viņš, jo Oma nebija tajā stāvoklī, ka mums likās, ka viņa izdziest. Neviens no mums, mēs visi varam pateikt, ka viņa vēl bija, vismaz mums likās tur mēnesis, divi viņa vēl būs ar mums. Nekas neliecināja par to, ka viņa aizies pēc divām dienām. Un, kad Dievs man lika sirdī vienkārši tādu, viņa man piezvanīja dzimšanas dienā, un viņa man pateica, nu, daudz laimes dzimšanas dienā, un es vienkārši tādu, Es sāku raudāt pie tā telefona, un es saprotu, ka šī pēdējā reize, kad viņa man to pasaka, skriešu, skrienu pie Omas. Un es aizbraucu pie viņas, un es turēju viņai roku, un es teicu vismuļķīgākās lietas. Paldies, ka tu man mācīji peldēt. Paldies par taviem kartupeļiem ar oliņu, par tavām nātrzupām. Paldies, ka tu man palīdzēji apmaksāt skolu. Paldies, ka tu taisīji man kafiju. Paldies, ka tu piedzemdēji man mammu, ka man bija mamma. Paldies. Un vienkārši, ka tu saki tās labās lietas, kuras ir tik nenormāli, nenormāli svētīgas, un viņas veldzē dvēseli. Un cik mēs... Mums neko nemaksā pateikt to vārdu, neko, bet mēs esam tik skopi pārkāpt sev pāri un pateikt tiem tuvākiem, es tevi mīlu, tu man esi ļoti dārgs, vērtīgs un vajadzīgs, man vajag tevi. Un, nu jā, es tas laikam ir tas, ko es gribu rītīgi iedrošināt, kad mēs, nu jā, mēs vienkārši dodam to, kas nes dzīvību. Un lietojami savu mēlu nevis, un es uz sevi visvairāk to runāju, nevis lai tiesātu un kādam pateikt, ko viņš dara nepareizi, bet tieši pretēji. Pirmkārt par Omu runājot, ļoti svarīga detaļa. Mums visu laiku baidīja, ka viņai tuviņi nāks virsū šausmīgas sāpes, un viņai izrakstīja jau tādas morfija zāles, kuras viņai vajag vienkārši teikt, lai viņai dod, ka viņai nu, tur viss ieaugs iekšā un viņai tur viss šausmīgi sāks. Nu, jā, bet viņa nomira bez nemazākajām sāpēm un viņa nevienreiz šīs zāles neiedzēra. Tā ir milzīga liecība, jo mēs visi par to riktīgi lūdzām, tikai lai viņai nebūtu jāmocās, tikai lai viņai nebūtu jāmocās. Tā viena lieta un par tiem vārdiņiem runājot... Es gribēju iedrošināt, nav svarīgi, cik liels, vecs, mazs, tuvu nāvei, tālu nāvei, varbūt pirmo dzimšanas dienas svin. Bet tas, ko es redzēju pēdējā brāļbērna dzimšanas dienā, es to pašu darīju. Es teicu, tagad mēs teiksim pa abām meitenēm labos vārdiņus. Un lai cik tas interesanti nebūtu, viņas rāvās priekšā uz to krēsliņu, kur mēs visi sēdējām apkārt un teicām labos vārdiņus par viņām. Un teicām, kas viņām sanāk, un ka viņas ir skaistas, un ka viņas ir mīlētas, un kad viņas ir gribētas. Un tas skaties, un tas mazais bērniņš ieķēries tajā krēsliņā un vienkārši gaida, un māsa blakus stāv un nevar sagaidīt. Un es novēlu, ka mums visiem būtu tik liela vēlēšanās teikt labos vārdiņus, tā kā tas būtu mazs mīļš bērniņš nevainīgs. Un tik liela vēlēšanās arī saņemt publiski labos vārdiņus, kā tie mazie bērni gaida viņus tajā krēsliņā. Nu, tā, nekautrējamies. Labrīt, mīļā draudzene, labdien, mīļā draudze, jau pulkstens 12, mani sauc Agnese. Un priecājos būt jūsu vidū, un es arī šodien gribēju jums šo nedēļu līdzdalīt un pajautāt jums, Vai jums ir bijis tā, kad slavēšanas laikā jums tādi uzbrukumi ir? Man šonedēļ pirmo reizi bija tā, un es domāju, es jums līdzdalīšu, kā man gāja, es nebiju to tā piedzīvojis, jo, ja tā īsumā par sevi, tad, nu, es esmu jūsu māsa, Jēzu Kristu, apmēram kādi 20 gadi, un viss ir ļoti labi, kalpošanas un draudzes lietas, un pilnā mērā viss notiek, Un tad liekas, kā, es taču esmu tik stipra, un kā man tagad tā var uzbrukt, un es jums izstāstīšu vakar, tas notika. Mēs bijām ar grupiņu slavēšanas koncertā Pāvila draudzē, un mēs sākam slavēt Dievu, un vienā brīdī ir tāds sitiens, tāds kaut kur šeit, un man skan informācija galvā, viss ir muļķības.
Dieva nav, Jēzus nav. Un tāds tukšums reāls, tāds, nu, nu pilnīgi es kaut ko tādu ne, es nekad nebiju piedzīvojusi. Un, un man pilnīgi tā kā izslēdzās apziņa, un es skatos uz saviem zābakiem, es skatos uz griestiem, es skatos, un man ir tik slikti. Un es neko nevaru apjēgt, un es saprotu, kad... Man tā kā tādi, nu tā kā sporta zālē kaut kādā, vienkārši es esmu gar zemi, un es tā kā dziru to balsu, un es tā kā, es negribu teikt, ka es tam noticu, bet tajā brīdī man tiešām, es domāju, es tūlīt izvemšos. Viss slavē Dievu, un tūlīt uz ekrāna lielie vārdi, Jēzus, Jēzus, un es nevaru. Un, un es, es nevaru, un tajā brīdī es tagad domāju, kā atdabūties apakaļ. Un es nevaru atdabūties atpakaļ, bet es taču esmu tik gudra. Es taču visu kaut ko es piedzīvoju, tik viss forši ir bijis, viss ir kolosāli. Fui, tas bija briesmīgi. Un es gribēju jums pateikt, un tad es mēģināju atdabūties atpakaļ. Es mēģināju visu to, ko šonedēļ arī Dievs man bija rādījis, kā viņš man ved. Es kā citreiz pastāstīšu liecību, kā, kā Dievs ved. Ārā arī no tādām lielām sistēmām, un, un viņš man skaidri un gaiši ir pateicis arī šajā nedēļā, kad es būšu ar tevi, un mēs abi divi to izdarīsim, jo es arī skatījos, ko man saka viens, ko otrs, ko trešais, bet Jēzus pats man apstiprināja, un es tagad tajā nakdaunā, ka es tur guļu slavēšanas laikā, es mēģinu domāt visas tās lietas, es mēģinu to vīziju, To teikumu salikt, salikt, un tad, tikai tad es varēju teikt Jēzus vārdā vācies prom, tas tukšums, kas tur ir. Es nezinu, kas tev, kā tev tur sauc, vācies prom, sāteni, Jēzus vārdā šausmīgi, pretīgi, tā, nu, kamēr attapies, nevarēju vispār muti atvērt vaļā. Nu, tālūk, un tad es arī izejot no, man bija slikti viss tas dievkalpojuma laiks, tāds baigi te kaut kur viss tāds bija, tā kā tāds, nu, tā kā treniņos, tā kā muskuļi kaut kāda tāda riebīga sajūta. Izejot ārā no dievnama, brāļa māsas stāv mūsu grupiņa, vēl tā kā sagaida mūs, un es biju tik priecīga, un es viņiem saku to, kā man gāja, man tā nebija bijis nekad ar šito visu. Tam tā gājis ir, Rinalds saka, viņam ir gājis, ko piedāvājis ir, jā, sātans, tā, tikai tagad tā, otram, trešam, un brālis Jānis arī uzreiz arī aizlūdz, ja kaut kas ir pieķēries, no, vai, vai, vai kas tur, ja, un arī visu izdarījām tur pat pie vārtiem, un tā, un es arī pārbraucu mājās, un tad Dievs man arī lika, es sapratu, tas ir pa īsto. Un tas man tā kā kompliments no vienas puses, ka man paņem kārtīgi un tā, tf, ja, tas ir pa īsto, un tā ir tā, bet es it kā negribu vairs tos sitienus, nu, baigi sāp, baigi pretīgi, ir tik tupi ir tas viss, nu, tāds, tik tukšs, tur ir tik, es domāju, kā Jēzus jutās, es lasīju tās rakstu vietas, kā viņš jutās, kā viņam bija tie kārdinājumi, kā bija pie krusta, ka varbūt viņam likās, ka viņš ir atstāts, nu, viss, viss, viss tā gāja cauri, un arī es nelasīšu to, to garo versiju, bet tā tad manas rakstu vietas vakar tad bija bruņojieties ar Dievu ieročiem, viss ir ļoti gudri, bet tad, kad tu reāli tur guli, es nevaru, un tad es domāju, viss ir, to vajag, to vajag, to vajag, to vajag, pa īsto to vajag, un arī efeziešiem viena tāda maz kriksīts tāds, Kristus saka, un es jums ticību turot, un tad es tā atpūtos, tā kā tajā teikumā, un tā es sapratu, ja viņš manu ticību neturētu, es tur vienkārši sadalītos pa gabaliem, vienkārši, es, vienkārši no tā sitiena, jo mana ticība tur pēkšņi nav nekā. It kā viss tā šir, baigi forši, bet tad, kad tev tur nāk, riktīgi virsū tu un tā lūk. Tā kā es gribēju jums padalīties par to, ka ja es, ja es neturētu to ticību, tad katrs tas uzbrukums beigtos letāli. Un, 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 jā, tas treniņš ir nopietnis treniņš, un,
Un arī šodien es slavēju Dievu un, un vēl tā kā bišķi tā kā tāds, nu vēl ir tāds, nu kaut kas tur tāds, grib kaut ko vēl man, nu tā. Paldies jums, brāļu mās. Varbūt vēl kādam tā ir, tad... Jā, labdien. Es arī varu bišķiņu paturpināt Agnesis teikto. Mēs arī vakar bijām kopā tajā slavēšanā, nu, pielūksnes vakarā. Un arī, cik esmu 12 gadus gandrīz kristietis, man arī bieži ir tāda uzbrukuma slavēšanas laikā. Arī vakar bija, arī šajā draudzē ir bijuši. Tā, ka vienreiz pat aizgāju nu, slavēšanas laikā ārā vienkārši, nu, jau bija grūti izturēt. Man joprojām nu, nav skaidrs īsti tas iemesls, kāpēc tā notiek līdz galam. Bet jā, interesanti, ka vakar, nu, pēc tās pielūkšanas vakars, es mājās arī savā kambarītī lūdzu Dievu, pielūdzu. Nu, un arī pirms tam tajā slavēšanā bija tas tā kā tukšums arī, ka liekas, ka viss ir trūli kaut kādas šaubas, vai, nu, ka tiešām vai tas Jēzus ir, vai Dievs ir, un vienkārši vakarā pielūdzot tā kā personīgi vienātnē ar Dievu, Dievs vienkārši piepildīja ar fantastisku mieru un prieku vienkārši, un es varu teikt, ka esmu piedzīvojis daudz tā kā pasaules, labumu, ko sniedz šī pasaule, visādas izpriedzes, izklaides un vienkārši pilnīgi nekas nelīdzinās tam tiešām Dievu mieram un priekam, ko viņš dod. Vienkārši pasauli un vienkārši nespēja neko tādu dot. Un tas man atkal vienkārši Jēzus apstiprināja tiešām, ka viņš ir reāls. Jā, un nešaubies. Paldies! Slavēšanā bija tā dziesma, kur es nāku Dievs tavā priekšā. Man, es nezinu, man jāpierod vēl pie vīzijām vai kaut kas tam līdzīgs, bet man likās tāds cilvēks, viņš ar tādiem milzīgiem maisiem pa tādu ēnu velkās pie Dieva. Un man likās tā gaismas puses saka, nu vāc, nu priekš, kam tu visu to ņem līdzi? Nu, nu tev vajag to visu. Man likās, ka jā, tajā brīdī, kad man būs iespēja iet pie Dieva, tajā, nu, klātienes pirmajā unikālajā reizē, tad es gribu tā, lai man kājas piņķerējās, kā es varu skriet bez visiem tiem maisiem. Tā kā tas bija tāds viens. Bet es izstāstīšu, cik jancīgā veidā es tiku atvest mājās. Man likās, bija piedzīvojums vienā dienā aizbraukt uz Oslo un tajā pašā dienā atbraukt atpakaļ līdz Liepājai. Un tad, kad jau es ēdēju Rīgas lidostā, man atlika tikai nebija tajā vakarā reizes uz Liepāju, bet gan uz Palangu, atlika, nu, pēdējais tikai. Gadījās tā, ka skatos gana gara rinda, un es zinu, ka tā mana biļete, reizē mums ir tāds īpašās biļetes, kas saucās standby tickets. Tas nozīmē, tad, kad visi sasēdušies lidmašīnā, tad, ja paliek vieta pāri, tad, nu, tad mēs sēžam. Un man nekad nebija vispār krēņas ar tām biļetēm, man pat neienāca prātā kādreiz, bet, nu, šī tā reize, kad es jau nopriecājusies super, cik tas viss ir superīgi, un es lidbušu mājās, man jābūt mājās, un Un tā stjuarda saka, nu, vai nē, tie cilvēki, kas čeku iekšā, saka, nu, zin kā, nu, lidmašīna pilna, diemžēl jūs paliekat. Stand by. Un bija tāds un tad man nāca tāds kungs, lūdzu, man jābūt māja, lūdzu, nevis tāds lūdzu. Un es tā kā, un tad tā situācija notiek ātri, es rakstu drebošām rokām mīziņu tai vienai dāmai, kas pa tām biļetēm rūpēs. Viņa man atsūta apakaļ, nu es tā kā zvanīju tur, bet nu nevar, diemžēl, reisi slēgts un tā. Viņa tur vēl kaut ko, tad dāma zvana vēl tālāk, tad tur kaut kādi kapteiņi pēkšņi ieslēdzās un pēkšņi par rāciju saka, labi, mēs viņu ņemam. Un es protams, viss vienkārši es skrienu mājās un... Un es izēju ārā no termināla, tur gāžu lietus tā kā ar spaiņiem, es ieskrienu lidmašīnā pēdējā pilna, piepakot lidmašīnas es pēdējā, un tā stjuara tātra, tās manas mantiņas tā paņem, nu jā, šitās mantiņas te pat augšā, viņi saka, un tu sēdēsi tur un iestumi man pie pilotiem kabīnē. Pilotiem ir starp man brālis smējās. Tu viņiem klēpītī sēdēji, bet godvārds, tur bija viens pilots otrs, un tad viņiem tādā, nu, faktiski, nu, tādā, nezinu, strīpiņā starp durvīm tāda maza lavka, kur var apsēsties, un tad viņš, protams, teica, no distractions, es teicu, es vienkārši neelpošu, dabūniet man mājās, bet tāds man bija piedzīvums. Es tā kā, nu, reizēm, ka Dievs lūdzu, viņš atved mājās.
Tā tad. Tas, man liekas, nē. Tas, tā tad, ja īsā versija šī nav liecība. Nenormāli, superīgi. Pirmām kartām, ka tu, nu, kad tas lielais lidmašīnas rumpis to lēnām, lēnām izbrauc uz skrējceļu, un tad viņš uzņem 300 km stundā ātrumu un uznesās debesīs. Un man likās, ka labi, ka mēs kā pasažieri parasti neredzam, kā izskatās tas skats, ka milzīga lidmašīna tā ātri uzņem ātrumu. Bet tā, ka nu, viņa tā uzcēlās augšā, tad onkoļi atknaģējās, viss tur autopilots, un man jau... Es sēžu un nelpoju. Un tu man likās tieši arī, nu kā tas ir, ka rekrutēja mākoņi, tur ir zeme, un tur plosās tas sātans. Viņam faktiski ir baigi maz vieta. Tā, bet tas bija tas gadījums, kad lidmašīna nosēžās, nu, ka pēdējā brīdī ieraug tās lampiņas, un tad viņi tā, tām lampiņām vienā pusē un otrā pusē un beigās nosēžās. Un tāds, labi. Labrīt. Es pie pilotiem esmu sēdējis tikai Rīga Liepāja ekspresiju uz pakāpienu blakus šoferim Latvijas Rādio 2 pavadībā. Tur nebija tāds skats. No 0 līdz 90 pacēlāmies diezgan lēni. Un, bet es dažu mazas lietiņas. Ir lietas, kas pārsteidz. Nu, tā kā man nāk prātā vienmēr kā pārsteidzoša lieta priekš Jēzus, romiešu virsnieka ticība, kurš teica, nemaz necenties nākt pie manas mājās, saka vienu vārdu, mans kalps būs vesels. Jēzus pagriežās un viņš saka, nu pastaties, tas man pārsteidz, un no tāda ticība ne pie viena Izraēlā neesmu redzējis, viņš ir romiešu virsnieks. Nu, nu tādas mazas lietas varbūt tās, bet viņas pārsteidz. Un mani pārsteidza viena lieta, kaut kad pagājušajā nedēļā strādājot. Es jau kaut kā stāstīju, ka es jā, nu, jau pusotru mēnesi strādāju jaunā darbā, es bruģēju. Un vienu dienu brauc garām darba vadītājs. Viņš, nu, viņš izkāp no mašīnas, viņš pienāk, viņš saka, nu, kaut ko tur kaut kādas norādes vēl jādod vai kas. Un viņš saka, nu, man personīgi, man ļoti patīk redzēt, kā tu strādā. Es tāds, apmēram, ne viņš kristietis, ne kasa, ne, nu, bet viņš ir cilvēks, un viņš redz, un viņš novērtē, un viņš pasaka, pa ko mēs pirms tam zēnu runājam, ne, un man tas, tas bija, apmēram, wow, nu, es varētu, apmēram, gadu strādāt, un vienalga, ko tu saku, ne, man ir labi, kā jau latvietim, un tas tiešām ir iedarbīgi, pavisam vienkārši bauslas no Jēzus puses, nu, mīl savu tuvāko kā sev pašu, nu, dar viņam tā, kā tu sev gribētu vismaz, ne, Es regulāri cenšos pateikt kaut ko labu. Man sieva man bieži pasaka, ka es viņai esmu svarīgs un ka viņa priecājas, ka es viņai esmu. Un es tāpat arī viņai to varu teikt. Un ik viens savam tuvākajam, nu, pat arī tādam, ko jūs ikdienā nedzerat teikt kafiju kopā, nu, nekautrēties pateikt, ja jūs redzat, ka cilvēks labi izskatās, viņš ir centies un sapucējies, un pasaka viņam, tu labi izskaties. Un tas ir... Pavisam mās, ko izdarīt, bet to var izdarīt. Un, tā būtu tāda lieta pa pārsteidzošajām lietām un praktiskā lieta. Vēl viena neliela tāda liecība par to. Pagājušajā nedēļa mēs ar Elīnu bijām viņas draudzenes kādzās. Piekdienu, sestdienu un nu, sestdienas vakarā mēs jau bijām mājām. Un tās kādzas pagāja. Un nākšā dienā es braucu, man bija... Jā, man bija mašīna pilna dekorācijām piekrāmāt, jo Elīna bija izdekorējusi visu tur smuku, un pēc tam mēs bijām novākuši jau, pat cik nu nav ko darīt, un nākšu dienā doju novāks un visu. Un es vedu mājās to visu pa ceļam, un nu, es tāds nākušās dienas, kā teikt, kāds viesis pie stūras tā brauc, tā galvā nekas apmēram, un... Es kaut kur biju aizdomājies, man liekas, pa kaut kādu eksistenciālismu kārtie reizi un dzīves tādu, nu, kopēju, nezinu, līdzsvaru būšanu grūti paskaidrot. Parasti jau, nu, parasti jau, jā, nu, vīriešiem paprast, nu, ko tu domā? Neko. Bet tur tas neko bija tāds dziļš. Un, un tenī brīdī virs, es tā, nu, tā, Un skatos virs manīm, tāds putns liels tā lido vienkārši pa ceļu. Skatos, tas jau nav balodīts, tas ir kaut kāds, nu, līko knābi, kurš plēš peles un vāveres un laps. Nezinu, tāds liels bus, viņš nevar aiznest, es zinu, bet, nu, bet, nu, iztās pēc ērgļa kaut kāda, ne? Un
Un tas man, tas mirklis daudz ko izteica. Es jau jums par sagadīšanām teicu, un ne kaut kad iepriekšā reizē forši sagadīšanās. Un Dievs vislabākais sagadīšanās meisters, lai kaut ko mums pateikt un lai mēs padomātu. Un tad es domāju, tāds domas, pirmkārt, ērglis. Viņš tāds liels un varants, un mēs visi gribam būt kā ērgļi, un es arī, un brīvs, un vecs, un mocs, un viss. Un tomēr tam ērglim kaut kur tajos mežos ir līgzdiņi. Nu, es pieļauju, ja varbūt viņa jau klintī ir, ne Latvijas klintī, bet man liekas, ka... Jā, ūdens ērglis. Nē. Un, nu, lai arī cik tu liels varants, ir kaut kādas rūpes un lietas, un jābūt pie kaut kā tomēr piezumēta mazliet, un nevar būt tāds baigais ērglis, lai arī tu tāds esi, un, un tā ir jāuzvedās. Bet, nu, arī mana ģimene, un, ne, pa ko rūpēties, un domāt, ir arī kaut kādas mājas, un kaut kur gribās būt. Un tad es atcerējos tādu vēl vienu notikumu, kad vienreiz draudzē par mums brāļi, par maniem Nelīnu, nu, par mans jau pravietoju. Nu, bija tāds Paula izaicinājums kārtē reizi, davai, sanākam kopā, jā, tad lūdzam un pasakam, ne pār sekundžu laikā, kas jums ir paņem. Un tur bija dažas lietas, ko pa mums teica, un brālis Andrs, cik es atceros, viņš teica, ka, nu, es redzu tā dērgli, kurš tā kā, nu, virs tevīm un ne, tā kā lido un tā. Es domāju, nu, tas jau izklausās mazliet pēc tāda fufeļa, nu, piedod Andri, jā, nu, nu, vienkārši kaut kas tik bibelisks, jā, ka Dievs ir kā ērglis un nekurš, nu, savējos, nu, tā kā sargā un tā. Bet tenī brīdī, kad es to ērglu redzēju virs sevīm, tad tas, ko es, tad tas tiešām nelikās fufeļs, ko tu man teici, un es atcerējos to, cik, un sajūtu to, cik ļoti Dievs pa manim rūpējās, cik es viņam esmu svarīgs, ka viņš tiešām, nu, lido virs manī. Man tur pirms tam vēl visādas šādas tādas, tur kaut kādas, tur, nu, sīks ķibelītes, kā teikt, bija gadījušās, kas man lika akal, kā teikt, tajā eksistenciālismā, depresīvajā, nezinu, domā, tur, nu, ieslīk mazliet, jā, nu, un, un tad Dievs dod tādu iedrošinājumu, nu, tādu, un atgādina, kad, nu, Viņš tomēr ir pār visām lietām manā dzīvē. Un tas bija spēcīgi. Tā kā. Turpinam iedrošināt viens otru, jā, pravietot. Un nedzinām fufeļus. Nedzinām fufeļus, jā. Labi, paldies. Mēs te runājām par pateicību un par labiem vārdiem. Tad man tikko tā Zane runāja un man ienāca tas, kad īstenībā arī iznākt šeit un teikt liecību varbūt pateicību Dievam. Jo... ja viņš dara savus darbus, tad mums par tiem ir jārunā. Un es esmu ilgu laiku, es ilgu laiku esmu cīnījusi kādu iekšēju cīņu, kas ir saistīta ar mūziku, kas ir saistīta ar slavēšanu. Un es esmu centusies gūt apliecinājumu, kad, manuprāt, tas ir tas, ko man jādara. Tik ilgi centos, kamēr salūzu, noguru no tā un padevos. Un vakardien laikam daudziem bijusi tāda īpaša. Arī mēs ar Lauriņu bijām mācībās un pēc tam vakarā uz šo te slavēšanas vakaru. Un tad slavēšanas laikā es Dievam vienkārši teicu, viss, kungs, viss. Tikai un vienīgi, ja tu saki, man tur iet... Nu tā, no visas sirds, tikai un vienīgi tad es iešu. Ja nē, es rīt vairs neaiziešu. Un es aizvēru acis un turpināju lūgt. Un pēc kāda laika viņš man parādīja varavīksni. Un tā kā iekšēji. Varavīksni ir apsolījums. Es to saņēmu un šorīt atnācu. Paldies. Nu jā. Ja visi runā tik daudz par vakardienu, tad man arī kaut kas jāpasaka. Vakardien bija tiešām tādā foršs vakars īstenībā, un īstenībā vakardienu atnāca man baigā atziņa, ka nav svarīgi, kur mēs slavējam Dievu, ar kādiem instrumentiem un kādām dziesmām. Vakardien mēs izgājām laukā no slavēšanas vakara, aizlūdzām par agnes, aizlūdzām par vilni, un pēkšņi sākām uz ielas slavēt kungu un sākām dziedāt dziesmu, un viss piepildīts. Un tajā brīdī es saņēmu tādu piepildījumu, tādu prieku. Salīdzinot to, ka tas, kas bija vakarā,
tur slavētājos nedabūju tādu prieku, kāds dabūju uz ielas laukā, slavējot kungu bez instrumentiem, ar vienkāršiem vārdiem un ar parastām balsīm. Un pēc tam vēl viena maza liecība, kas man pašā vakarā notikās, diezgan vēl vakarā pazvanīja mamma, tāda bišķiņa saskumusi, pie viņas bija atbraucis stāvs manējais ciemos alkohola rēmā, beigās viņa sasrīdējās, stāvs viņa tur nolādēja, tur sanāca tā vēl, ļoti piedzēries un īsti viņš esmu, ko viņš runā. Es mammai teicu, nepieņem to, nepieņem un lūdzu Dievu. Pēc šīs sarunas es lūdzu Dievu, sasaistīju visus garus, galvenais, ka mamma pateica, ka tēvs nevedīs viņu pie manis. No rīta 8:00 zvana telefons, zvana atkal mamma, viņa saka, tikko zvanīja tavs tēvs, viņš teica, ka pēc divām nedēļām viņš vedīs mani pie tevīm, un kad viss ir kārtībā un viss ir nokārtojies. Es pēc tam pazvanīju pats tēvam, un pirmo reizi ar tēvs norunāju gan īsti stundu pa telefonu, un mēs pa ļoti daudzām tēmām runājām, un šī tēma bija sirsnīgas, un saruna bija tiešām laba. Tiešām lūkšanai ir ļoti liels spēks, un tiešām ir jālūdz par apsardzību, Jēzus ir jālūdz, lai sasaistītu visus garus, un tad tiešām var noteikt brīnumi. Paldies! Jūs redzēt, ka garīgā cīņa ir reāla, un ļoti bieži jau tā grūti arī uztvert lietas un saprast, kas notiek, vai ne? Bet nu jā, slāv Dievam! Paldies visiem, kas liecinājāt! Un paldies tiem, kas gribat liecināt, bet nedarat to. Jūs esat malači. Paldies ikvienam pa labiem vārdiem. Un es arī neesmu tāds dišs labu vārdu teicējis. Es domāju, nu es arī neesmu tāds, kas ar valgām acīm skatās. Un sirsnīgs vārds saka citam, bet gribētu, kā šodien vienkārši jums pateikšu ikvienam. Paldies, ka tu esi šeit. Tu labi izskaties, un es patiešām tā domāju. Paldies Dievam, es māku teikt vienu citu lietu, tas ir Dieva vārds, un tā žigli. Tas arī jācenšās ir pateikt, jo ļoti svarīgi ir arī, ka mēs dzirdam gan liecības, gan slavējam to kungu, bet lai tā ēdienreize un svētka sanākšana kopā būtu pilnīgi, nu, tad rosols. Un es nerunāju par rosolu, kas ir kā sviests, bet rosols kā daļa no svētka mīlest. Pirmā korintiešie 7:35. Tur ir 1. Korintiešiem 7:35 tādu vārdu teikt. To es saku jums pašiem par labu, neit kā gribēdams jums apmest cilpu, bet kā jūs godīgi dzīvojat un pie tā kunga turaties bez mitēšanas. Un angļu tulkojumā, tur, kur ir šie vārdi latviski turaties bez mitēšanas, ir runāts kalpojiet kungam bez nedalītas nodošanās. Vai arī, lai jūsu sirds ir pilnībā nodevusies kungam. Un konteksts tur, protams, ir par precētiem, neprecētiem, bet princips ir ļoti vienkāršs. Lai kāds arī nebūtu iegansts, kas mūs ved ar visu sirdi, ar visu savu, sirdi, dvēseli un spēku mīlēt Dievu un kalpot viņam, vai tā būtu sieva vai vīrs, vai bērniņi, vai karjera, vai rūps un raizes, vai ikdienas iztika, Pāvils saka divas lietas, viņš saka, to es saku tev, turies pie tā kunga bez mitēšanās, ja? Kalpo viņam ar nedalītu sirdi un dzīvo godīgi. Un jūs ziniet, ka tuvojās arī nometnes tēma, draudzes nometnes tēma šogad ir, nu, tu pārbaudīšu, kas ir lasījis ēpastu. Labi, kungs Cebots. Jūs ziniet, ka, ko nozīmē kungs? Kungs nozīmē? Pilnīgi pareizi, es cerēju, ka būs arī tāda atbilde. Kungs nozīmē kungs.
Un kungs ir kungs. Ja? Un ja kungs saka, tad nevajag teikt kungs, bet ko jūs sakat uz mani? Kungs, bet nedarat tā, kā es saku. Kas tad es jums par kungu? Beidzat ākstīties, vai ne? Viņš grib, ja mēs viņam uzrunājam par kungu, tad lai mēs arī rīkojamies tā, kā kungs saka. Ja? Citādāk, tad drusciņi tā kā tāda liekulība var sanākt. Nevis drusciņi, bet pavisam noteikti. Un Pāvils saka, turieties pie tā kunga bez mitēšanas. Un vienā citā rakstvietā, 2. Timotejam 2.4, piefiksēt varat drošības rakstvietas 2. Timotejam 2.4, tur ir tādi vārdi, es tad citu, ja nemaldos, tā ir mana pirmā rakstvieta, ko es saņēmu no Dieva, viņu lūdzot, jo kāds man bija pateicis, ka jāsaņem vārds no Dieva. Un vispār man pirmā rakstvieta mūžā, man liekas. Ā, nē, otrā. Pirmā ir viena cita, bet tas ir intrigē. Un tur ir rakstīt šādu vārdu. Neviens atradamies karapulkā, nepinas ar dzīves darīšanām, lai viņš varētu patikt kara kungam. Un jūs ziniet, ka kungs Cebauts, vārds ebrejski, nu, varētu skanāt tas vārds Sabaot. Es nepretendēju uz ivrit profesionālo izrunu, bet latviski tas skanās Cebauts. Bet tur vajadzētu vairāk būt vārdam Sabaot. Un šis vārds Cavā vēl joprojām ir Izraēlas armijas nosaukumā. Cavā. Ka tā, un tas apzīmē armiju. Un Cavaot, ja Cebauts nozīmē armijas vai kara pulku pavēlnieks. Un šeit Pāvils arī runā bez mitas turieties pie kunga. Un šis kungs ir armijas virspavēlnieks. Un Pāvils saka, jūs esat armijā. Jūs esat kunga kara pulkos. Un viņš saka, neviens atrasdamies kara pulkā, neviens atrasdamies karapulkā, nepins ar dzīves darīšanām, lai viņš varētu patikt kara kungam vai Cebaotam. Tātad, jebkura ierindnieka, karavīra vai virsnieka mērķis ir galvenais kāds? Nu, no šīs rakstvietas. Patikt kara kungam. Un karakungs, jūs ziniet, ir tāds vārds, ka, kad armija dodās cīņā, tad ir tāds jēdziens kā mobilizācija. Ja? Un tad, kad ir mobilizācija, tad viss tiek, nevis tā, kā man izsmēja, varbūt cilvēki paķēri, varbūt viņi nezināja šo vārdu mobilizācija, kā saka, jaunā paudze, bet mobilizācija tad, kad briest karš un ir kardarbība, un spēki tiek mobilizēti un koncentrēti vienā vietā. Nevis tas ir kaut kas saistīts ar mobiliem sakariem. Ja? Bet tad, kad karakungs pulcē savus ļaudus cīņai un ir jādodās cīņai, tad veids, kā viņam ir izpatikt, ir nepīties ar dzīves darīšanā. Un tas mums izvirs tādu lietu, kā tāda jēdziena kā fokus, uz ko mēs fokusējamies. Un es ticu, ka vairums no jums, protams, mūs šķir Marsas un Zemes attālums, jo ļoti bieži, ka es kaut ko pasaku, man liekas, ka es vienīgais, es esmu no Marsa, bet es tomēr šoreiz ticu, tas bija humora, kad gandrīz ik viens ir makšķerējis bērnībā ar parasto pludiņu makšķeri. Nu tad, lai sagraut teoriju pa Mars, kurš to ir darījis? Sagraut teoriju, ja? Un tad, kad tu makšķerē ar parasto tur bambus nūiņu vai teleskopisko, un tur ir parasts spalvas pludiņš, un ko tu dari? Tu fokusē savu skatienu uz šo pludiņu, un tu gaidi, kad viņš sāks raustīties. Un tad vajadzīgā brīdī, kā saka, airs nežāvējot, tevi jāpiecērt un jāvalk ārā.
Sakiet, lūdzu, godīgi, kas ir visgrūtākais šajā procesā? Nofokusēties. Trūkst 30% tavai atbildē. Ilgstoši. Ilgstoši nofokusēties uz pludiņu. Gaidīt. Ja? Un mēs jau dzirdam, kā vēlns te slavēšanas laikā piemet domas, vai ne? Ja? Tas ir viena slavēšana. Viena dziesma. Ja? Tā ko viņš dara pārējā laikā? Ja? Čakls. Personāžs. Un, protams, tas, kas darbojas tur, ir tas, ko es redzu, Melgars. Melgars. Un, un vēl visi citi dēmoni, kas ir tur viņiem padoti. Ja? Un, un fokusēties, tad, kad kungs, karapulks mobilizē ticīgos kaut kādai lietai, viņš grib viņiem iedot vienotu uzdevumu. Un karapulkam, karakungam ir vajadzīgs gan karavīru sirdis, gan piedodiet smadzenes, jeb prāts. Un izlasīsim vien tādu interesantu rakstuvietu Lūkas evaņģēlē 21. Lūkas 21. Kā saka, sirdi Jēzum, smadzenes sev. Nē, abus. Vienu tev bija darīt, un otru neatmest, vai ne? Es saku, sīri ģēzums, mazienas atmet un nedomāju. Tā. Lūkas 21, 34, 36. Un Jēzus saka, tur tas ir aicinājums būt nomodā, un viņš saka tā, bet sargieties, ka jūsu sirds netop apgrūtināts no vīna, skurbuma un reibuma un laicīgām rūpēm, ka šī diena jums piepieši neuzbrūk, jo kas lāsta valks, Viņi nāks par visiem, kas dzīvo zemes virsū. Par visiem, kas dzīvo zemes virsū. Tāpēc palieciet nomodā visu laiku Dievu lūgdam, lai jūs spētu izglābties no visām šīm briesmām, kurām ir jānāk, un lai jūs varētu stāties cilvēku dēlu priekšā. Tātad būt nomodā, būt fokusētam uz to kungu, būt fokusētam arī pēc savas spējas un mēra un ranga, ja tā var izteikties, garīgajā cīņā ir noslēpums, lai tā pārbaudījuma stunda neatnākt kā šoks, kā pārbaudījums. Tad, kad tuvojās lielā kunga diena, lai neiemiegam kopā ar lielāko daļu zemeslodes iedzīvotāji un esam modri lūkšanā. Jūs atceriet, gribu jums likt pie sirds, un jūs regulāri sastopaties ar vienu tādu dēmonu. Es ticu, ka visi viņi pazīst, bet nezināju, ka tas ir dēmons. Ģetzemenes dārzā, kuram patīk dēmonu sabiedrība, normāli atbild būtu nevienam, bet ir, kam patīk. Un vismaz šī dēmonu sabiedrība. Kad Jēzus bija Ģetzemenes dārzā, viņš teica saviem mācekļiem, lūdziet Dievu, nu kā tur bija noslēgums. Bez mitēšanās, arī labi, jā, pievilksim, ka nekrīt kārdināšana, jo gars gan ir, bet miesa ir vāja. Kāds bija vienkāršās Jēzus zāles? Lūdziet. Un kopš Ģetzemenes dārza laikiem nekas daudz nav mainījies. Un jūs zināt, kad atnāca pie viņiem, nu, tur nav rakstīts, atnāca dusas dēmons, bet bet drusiņi padomājiet, visas vēstures kulminācija. Visas vēstures kulminācija. Kungs paliek, godīgi sakot, godīgi atklāt sakot, viņš palika viens uz vienu ar visiem. Ja tā atklāt mēs runājam, viņš palika viens uz visiem. Un vienīgais pārmetums, kas Jēzum bija, kad viņš atnāca vienreiz pie viņiem, otrreiz pie viņiem un saprat, vai tiešām jūs pat
stundu nevarat būt nomodā. Man tūlīt durs rokas, sitīs, griezīs, darīs, čaļi, guļ. Es domāju, ka mēs vairums cilvēku saprotam, ka tas nav dabisks miegs. Angliski tāds vārds spirit of slumber. Ja, kā viņa tā miegainības gars, dusas gars. Un viņš parāda, kāpēc es teicu, ka vairums no mums ar viņu ir satikušies. Es šo piemēru jums esmu stāstījis. Tu var bez problēmām noskatīties filmu, kam ir divas sērijas. Pusotru un pusotru stundu. Trīs stundas televizoru var bez problēmām nostīties. Godīgi, ja paceļ rokas, tie, kas ir izauga galīgi briedušie, var neatzīties. Ja? Var, ja? Es varu. Vai tev ir bijis tā, ka tu lasi Bībeli 5 līdz 10 minūtes un jūs ir, ja, ir. Un šī vecā patiesība, ko esmu citējis katru gadu, tikko acis metu rakstos, apgūlos kā sivēns, lakstos, ja. Un sivēns ir nešķīsts dzīvnieks, ja. Un tie, kas, un jūs saprotat, tas nav normāli. Tas nav normāli. Tu ar 5 stundas norunāt, cik slikti valdība, mācītājs, ka māsas sints liecība nebija pilnīga, jo redzēt, es nebiju lidmašīnā. Ja, ja. Tu vari, ziniet, ir tās iesienas, dajēl par ko? Piedodiet runāt un vārīties, vai ne? Burbuļot kā katliņš. Nu labi, ne viss ir tādi. Ir arī klusē ūdeņi, bet tie dziļie, kā Kārls, ja? Un dziļa doma. Bet lūgt Dievu, lasīt Dievu vārdu, palūgt, nu, es atceros, kad man teica, nu sāc ar mazumiņu, lūdzu Dievu tur 5 minūtes dienā. Es jau biju senčs nolūdzis pēc 2 minūtēm un 30 sekundē, ja? Un tad atcerējos, kad man vēl 2-30 par Āfrikas bērniem. Ja? Un es domāju, kā var lūgt? Tur vien mās, es lūdzu Dievu stundu un jāpastās, ko viņi lieto, vai ne? Garā. Bet tu saproti, ir pretspiediens. Un tu ar viņu sastopies. Un tas ir tāds miegainības un dusas gars. Un viņš ir vērsts uz to, lai tu gulētu i fiziski, i garīgi. Tas tā ir. Un tas trakākais ir tas, ka jo ilgāk tu tajā guli, jo sāpīgāk ir atmošanās vai arī mazāk iespēja. Nu, tāda loģika. Un Jēzus saka, notikumi ir risinās un turpinās, un tā kunga diena nāk, un tur būs baigi daudz lielas lietas būs. Un viņš saka, jūs esiet modri, jā. Esiet modri lūkšanā, esiet modri garā un meklējiet Dievu vaigu, lai spētu izglābties no visām briesmām, kas notiks. Briesmas būs, piedodiet, tur izvēle nav dota. Viņas vienkārši būs. Tur nebija teikts, un var būt, ja jūs pietiekami ilgi lūksiet un gavēsiet, briesmu nebūs. Nu, nav tur tas teikts. Tur ir teikts, iespējams, ka tur ir grieķu valodā lietots vārds kataklizmus, ja? Un jūs zināt, ka kataklizma ir kaut kas globāls. Bet viņš saka, lai vai kas? Lūdz, esi nomodā. Krieviski man patīk tas vārds ir bodrstvoķi, vai ne? Un lai izglābtos no briesmām un varētu tīri un smuki nostāties Jēzus priekšā. Un lai mēs varētu būt modri, es redzu, ka ir vajadzīgi tādi divi iestatījumi. Es lietos drusiņi tā kā datoru programmas valodu. Neesmu baigais eksperts, bet visi zin, kas ir iestatījums. Ja, default. Ja, default ir noklusētie iestatījumi. Ja? Un tā ir kaut kas, kas vada programmu, un labi, es neesmu kompjūtera speciālists, tas, kas ir, es sajūsmā, bet mums ir jābūt diviem iestatījumiem iekšā, un es pateikšu noslēpumu, kas viņus iestata.
Mums jābūt fokusētai sirdī, meklēt Dievu un prātam uz viņu. Un cilvēks ir tāda būtne, atskaitot sievietes, kas var domāt pārsvarā pa vienu lietu, normāli. Ja? Un godīgi sakot, arī pieminētās sievietes ar viņu pārdabisko spēju domāt par visu, un iepratim vīriešu dziļajam neko. Tomēr mums gan vīriešiem, gan sievietēm ir viena tāda prioritāte vieta, gan šeit, gan šeit. Dievs numur viens, un tur savu prātu uz to kungu, ja, un tad tev būs miers, un dzenies pēc Dieva valstības. Un pēc Dieva valstības ir jādzenās gan sirdi, gan piedodiet ar prātu. Ir jādomā uz to. Un ir tāda interesanta lieta, 86. psalms, un gan prāts, gan sirds ir jānoskaņo. Tātad cilvēks ir arī tāds, nu, kaut kādā ziņā tāds datoriņš. Es negribu nevienu aizskart, tu esi, nu, cēlāks pa delfīnu un labāks pa datoru, bet tomēr kaut kas mums ir arī no dzīvās radības, jeb dzīvnieku. Un tā programma ir 86.11. Nu, 86 ir tikai vienā grāmatā, psalmos. Jā. Pasaka nodaļ, kā tev nav kauna, ja? Psalmi. Un 86.11. Un tur ir rakstīts tā, māci man, kungs, tavu ceļu, lai es staigāju tavā patiesībā. Noskaņo manu sirdi visnotaļ tā, lai es tavu vārdu bītos. Un, protams, atkal angliski tur ir rakstīts tā, pataisi man single-hearted, viengabalaini pataisi man. Vienkārši viengabalaini. Citiem vārdiem sakot, Dāvids lūdz, pataisi man sirds mehanismu maksimāli vienkārši, pat teikt tup vienkārši. Jo jūs ziniet, kad mehanisms kļūst sarežģītāks, jo vairāk viņā ir detaļ. Tā ir. Un Dāvids lūdz otrādi. Viņš lūdz padar man sirdi pēc iespējas viengabalaināku, lai viņai ir tikai viens faktiski mērķis, lai viņa bīstās tavu vārdu. Lai viņi meklē tevi. Viss. Maksimāli vienkārši. Lai tur nav navaroti un papildu un 14 departamentu saimniecībai un 17 laulībai un 54 soļi, kā uzkāpt līdz Everesta virsotnē biznesā, ja, un tā tālāk. Viens lūgums. Kungs, lai mana sirds nav dalīta, un palīdz man viņu noskaņot un izveidot tādu, ka viņa ir bīstās tevi, ka viņi grib pagodināt tevi, un Dāvids to lūdz. Mīļa, un Dāvids to lūdz. Ja? Ja Dāvids, būdams svētā gara cilvēks, būdams priesters, būdams ķēniņš un pravietis, to lūdz, kaut kas man pēc mazas loģikas liek domāt, ka tas ir jādara arī man un tev. Arī prātam, lai viņš nebūtu prāts, kā Jēzus teica, ja jūs netopat kā bērni, jūs nevarat nākt Dieva valstībā. Un kas raksturo bērnu? Nu, vismaz normāli bērnu. Ka viņš laužās uz soliņu, lai saņemtu atzinību. Jo taču teica, bērnu raksturo vienkāršību. O, protams, ir sarežģīti bērni, un vienmēr mūsu vidū ir izņēmums, kas saka, ka es nebiju normāls bērns, un viss kārtībā, jā, nu, mēs visi esam unikāli, bet bērnu raksturo vienkāršību, un ja viņam pasaka, ir tā, tad bērns saka, ir tā. Un arī Dievvārds mums saka, ka gan mūsu sirdī ir jābūt tādai, kas meklē viņu, gan arī prātam, lai viņš pārāks nesarežģītu Dieva vārdu.
Un tā vienkāršība ļoti, ļoti bieži tādi cilvēki, kam ir ļoti tūs attiecības ar Dievu, viņi lieto tādu vārdu, Dievs ir tik vienkārši. Es domāju, ka Dievs nav vienkārši, bet es saprotu, ko viņš saka. Vienkārši viņš Dievu tik atvērtu uzņem kā bērns, ka viņam ar Dievu ir vienkārši. Jo, kad sākās sarežģījumi, un es atceros, viens Bībeles skolotājs teica, ja pēc dievkalpojuma pie viņa pienāk kāds un saka, tas bija dziļš vārds. Tas bija tik dziļš, tā bija tāda rupmājas un gaļa, kad tas Bībeles skolotājs domā, ko es esmu izdarījis nepareizi. Un vakar tas vīrs raksturoja cilvēku, kas ir saņēmis Dievu atklāsumu. Tas vīrs čehs, jeb slovāks. Čehs viņš ir. Čehs. Izstrīdi. No tās apgabala. Labi, Jaroslavs. Viņa vārds ir Jaroslavs. Un vakar Jaroslavs teica tā. Zini, kā var atpazīt cilvēku, kam ir atklāsuma, kas ir saņēmis atklāsuma no Dieva. Un tur simtiem mācītāji ir. 200 jau no točina, simtiem izklausās iespaidīgāk, un viss klausās. Viņš teica, tad kad viņš runā to, ko viņš patiešām ir saprats. Un tad, kad viņš patiešām kaut ko no Dieva saprats, viņš to var vienkāršā valodā nodot cilvēkiem. Un citi vēl saka, ka pat bērns saprot. Ja? Un tādam cilvēkam ir atklāsuma. Es nezinu, kā ir ar manām atklāsmēm, kā saka toš, kā krievu tautības cilvēki saka, vīšu rasu ģiķi, ja, jūs iztiesājat, bet, ja Dievs saka, tev ir jālūdz, tad tev ir jālūdz, un man. Ja Dievs saka, nezodz, tad kaut kādā mistiskā veidā viņš tieši tā arī ir domājis, ja, tur nav, Jā, bet tur ķerups, vai ne, vicin divas spārnas augšā, viena apakšā un pa vidām aizklājās, un tas nozīmē to, bet kā tad ar zakšanu? Tas ir piens, tas ir bērna līmenis. Nu, varbūt nokāpjam ķerubam no muguras, vai ne? Un jūs saprotiet, ja Dievs saka dziedi, tad viņš domā dziedi. Ja Dievs saka, kad visi, kam dvaša slavējiet, Tupa, piedodiet pa izteicienu, truli, viengabalaini, es saprotu, ka viņš grib, lai es un tu, kam ir elpa, mums ir jāslavē. Un vajag padziļināt mācību? Būs, bet ja netic pirmam līmenim, pēc kam vajag otro padziļināt to mācību, vai ne? O, man vajag saprast. O, man vajag to... Tu sapratīsi, es uzticams pa mazām lietām un tev iecels pār lielām. Noslēdzošā rakstvieta. Un lai slavēts visvaranais pa tavu ilgadējo izturību, Ģetzemenes un ēdienas dārzā, otrā tita. Ziniet, kad ir Ģetzemenes dārz traudzē? Kad mācītājs sludina stundu un kāds miega ciet. Un tad. Un ēdienas dārs, ja kad mācītājs sludina 20 minūtes, tad viņš, ko tur liekties? Es tā, pasmaidam viens par otru. Pozitīvā veidā. Otrā tita, divi. Es pārbaudīšu. Tā. Točno? Jā. Māt, paldies par tavu sirdi, kad man rokā bija iedalīts slikts kārts, bet viss trump nu pat izlidoja. Titam, vienkārši Titam. Kur es izrāvu Timoteju? Timotejs un Tits. Lai vai kā viņam bija krietni vīri, ja? Otrā dodai... 11. līdz 15. Paldies, ka pieķērāt, ka nav tāda rakstvieta, tas nebija tests,
Tā bija nepilnība. Tita, otrā noteikti, 11 līdz 15. Jo ir atspīdējis žēlistība, kas nes pestīšanu visiem cilvēkiem. Audzinādam mūs, lai atsacīdamies no bezdievības un pasaulīgām iekārēm, prātīgi, taisni un dievbijīgi dzīvojam šinī laikā, gaidīdami svētlaimību, uz kuru ceram, un lielā dieva un mūsu pestītāja Kristus Jēzus godības atspīdēšana. Viņš sevi par mums nodevs, lai atpestītu mūs no visas netaisnības un šķīstīt sev par savas saimas ļaudīm, dedzīgiem labos darbos. To māci, paskubin un norāja ar visu stingrību, neviens, lai tevi nenicin. Redzi, kad Dievs parāda žēlistību, un es domāju, vairums cilvēku šeit ir tādi, kam Dievs ir parādījis žēlistību viņa dzīvē, un pirmā žēlistība ir ikviena cilvēka dzīvē, kad viņa apspīd gaismu. Un gaisma parasti apspīd tikai vienā vidē. Kur? Tumsā. Un tad, kad tev kāds ieslēdz tumsā gaismu, tu esi ļoti pateicīgs. Nu, ja vien tu neesi tur kādā īpašā situācijā, vai ne? Bet stāv rakstīts, ir atspīdējis žēlistība. Un šī žēlistība nes pestīšanu visiem cilvēkiem. Un viņa nevien atpestī no grēkiem un tumsas varas, bet šī žēlistība mūs audzina. Un ko es ievēroju cilvēku dzīvēs, droši vien arī pie manis ļoti daudz, mūs patīk, kad bezcerīgā nospiestā situācijā, izmisumā vai nāvas briesmās atspīd gaismu, vai ne? Patīk? Patīk. Dzīvības gaisma, cerības gaisma, finansālā gaisma. Bet tas nav viss. Kungs saka arī, ka tā žēlstība mums ir jāpieaug. Viņa aug, viņa mūs audzina. Un viņa pirmā lieta, ko viņa saka, lai mēs atsakamies no kaut kādām lietām. Un viss, kas ir bezdievība un pasaulīgas iekārs, un lai mēs prātīgi, taisni un dievīgi dzīvojam šinī laikā. Un tā tālāk, un tā tālāk. Un tagad pateikšu vienu noslēpumu. Es to sapratu pēc ilgiem laikiem. Lēna aizdedz, piedodiet. Jūs esat bijuši vai sapulces, vai konferences, kur kāds sludina un ļauž pulis saka, āmen, āmen, āmen. Nu, esat bijuši. Vai jūs esat bijuši paši, kas saka, āmen, āmen, āmen. Ja? Tā ir, labs vārds. Un tu esi pieķēris sev, ka tad tā kā paprast tev tuvāk. Pa ko tad īsti bija āmen? Tu saka, tā fīgi visi. Ir bijis tā, man ir. Ir jātic. Jā, āmen. Ir jābūt modram. Jā, āmen. Ir jādara labie darbi. Amen. A, kas ir labie darbi? Bē, ne, nu nepavēlties pa tā kunga gaitām, vai ne? Bet visi, amen. Ja. Ir labi teikt amen terminoloģijai. Tas ir labi. Bet saprast, kas tad īsti slēpjās zem vārda – ticība, cerība, svētdzīve. Jo ko es ievēroju? Savā dzīvē un citi cilvēki dzīvē visi saka amen, bet kad viņus tas piemeklē, viņi vispār nifigā nesaprot, kas notiek. Ja? Tas nav pārmetums, tas nav pārmetums. Cilvēki nifigā izgrieziet ierakstā, ja? Cilvēki, darbs editoram, ja?
cilvēki, mēs cilvēki bez Dieva gara palīdzības, lūkšanas un modrības un staigāšanas garā, mēs neatpazīstam situācijas. Mēs neatpazīstam. Vairums, es gribētu teikt. Protams, ir lietas, ka tu saproti, ka tu naturāli tupi, piedodiet pa izteicienu, bet ir lietas, ka tu saki, nu, kārībā nedzīvoji. Dieva bīstos, ja? Nopietni, tā ir visa dievbība, labos darbus dar, nu, piemēram, netiesā man, vai ne? Kurš var atcerēties, ja? Pēdējais labais darbs bija, jā, un arī to es pat neizdarīju, bet ja? ja, kas ko nozīmē? Un Dievs saka, dzīvo labos darbos, dzīvo ticībā, un saka, amēn, amēn, vai ne? Un es nezinu, vai tā ir atklāsme, ja? Bet mums ir jābūt tomēr fokusētiem, koncentrētiem, un jālūdz Dievam, kā es varu dzīvot ticībā, kas tieši ir cerība, kā tā izpaužās manā ikdienā, manā dzīvē, kā reāli staigāt mīlestībā, vai ne? Un meklēt to kungu bez mitas. Bez mitas. Un tad jau ir labs garantija, kad nonākt viņā dienā bez maisiem, ko intredzēja tos maisi. Droši vien kādu izpirkumu ziedojumu, kāds cerēja aizvilkt kaut ko tur. vai viņam pastāstīt pa krustu un izlietam asinīm, vai ne? Bet nu reizēm ir tā, tu velc pa dzīvi tās nastas un tur sarežģī lietas un pazaudē to viengabalaino sirdi un to viengabalaino, skan, ne? Fokus. viengabalaino fokus. Ja? Kā Salamans to teica tā. Gudrs bez galbī, bet grāmatas beidzās pateica, un kopsavilkums no visiem maniem 30 tūkstoši sakām vārdiem ir šāds. Bīsties Dievu, ja? Tusējies, bet atceries, ka no tevs tiks atprasīts. Ja? Uzreiz, tu labi iesāki, bet tiks atprasīts. Ja? Tātad ir jādzīvo ar domu uz priekšu, ka Dievs atprasīs kādas lietas, kā mēs šo dzīvi esam dzīvojuši, un mums ir jālūdz, lai Dievs mums dod palīdz atpazīt, kas notiek reālajā laikā. Amen. es negribu jūs slikt aizskat. Mēs esam tā kunga haus. Visi labi. Lūksim, un dievkalpojums saucās tā. Es nezinu, kaut kas pa fokus, ja? Bet, un lai turās pie Dieva bez mitēšanās. Un, un dzīvo godīgi, taisni, un lai tas viss ir arī svētā gara vadībā, un lai meklējam to kungu ikdienas. Un ziniet, tur ir jāpieliek pūles. Tur ir draugi jāpieliek pūles, ja? Un pamundināsim viens uz otru, uz mīlestību un labiem darbiem, jo vairāk redzot tuvojamies to dienu. Un tur ir jābūt kopā lūkšanā, tur ir jābūt kopā priekos, bēdās, tur ir cena jāmaksā, tur ir cena jāmaksā, kopā būšanas cena, izturības maksa. Mēs nevaram tikai darīt to, kas kuram ir uz sirds. Ja man būtu viss viena alga un es nebūtu atsaucies Dievu aicinājumam, banāls un jau noguruši esat no tā mana piemēra, ja? Es klejot par pasauli, laupīt kapens, ja? Un tirgot artefakts. Ja? Šito arī nepublicēt. Ja? Bet piedzīvojumu meklētājs es būtu. Ja? Nu, ko tu darīt? Ponijas audzēt vai pīles dzenāt? Nezinu, ja? Bet ir kaut kādas lietas, kur mēs atdodam savu dzīvi tam kungam un arī izdzīvojam to viens priekš otru. Aleluja! Amen! Noslēgumā lūdzam to kungu pēc modrības un
Ja kāds ir šeit, kas ar to kungu nav uzsācis savus gaitas, vienmēr kāds gadās tāds, vai nu kas nav uzsācis, vai nu kas ir nomaldījies, tad, kā saka, neraudi pazudušo laiku, bet pasaka Jēzu, šodien ir jauna diena, šodien ir jauna žēlstība, pietiek, kad kungs es esmu maldījies, es turpmāk gribu iet kopā ar tevi, un es ticu, ka tu esi nomies pa maniem grēkiem. Es tos gribu atzīt, un nevien atzīt, bet arī novērsties no viņiem. Jo, ja es teicu, atgriežoties no grēkiem, un atgriešanās no grēkiem nozīmē reāli, pārstāj reāli tos darīt. Reāli, nevis, nu, bē, vajag atgriezties no grēkiem, bet reāli atgriezies no grēkiem. Tātad, kas zadis, lai vairs nezog, kas melo, tas lai vairs nemelo, kas ir dzīvojis kārībās un visos tur, beidz vienkārši, vai ne? Tas viss nīcina ārā. Un tas saka, kungs, ar tavu palīdzību, es griežos prom no katra viena grēka, es atzīstu to, un es gribu likt savu ticību uz tevi. Un zini, es atkal un atkal atkārtošu, ticība ir izvēle. Ticēt ir izvēle, un arī neticēt ir izvēle. Un tāpēc, ka nu, tā ir. Un Dievs mums ikdienas saka tādu, šodien. Šodien, ja tu dzirdi man balsi, ja tu dzirdi man vārdu, nenocietin sirdi, saka manam dēlam jā, saka manam vārdam jā, un lūdzu, un tev taps piedots. Un ejam kopā tālāk. Bet tad arī ejam līdz pasaules galam. Debes Tēvs, paldies par šo dienu, paldies par ikvienu tavu rokdarbu, kas ir šeit, un Tēvs, tu zini, ir katra sirdi, tu zini katra vajadzību, un cilvēki ir daudz un dažādi un unikāli, bet paldies, kungs, ka zāles visiem ir viens. Tas ir tavs evaņģēlijs, tavs krusts, tavs vārds Dievs, tava žēlstība, jo bez tavas žēlstības neviens nevar pastāvēt. Es to pateicos par tavu žēlstības garu ļoti spēcīgu darbību, pat laban, kungs. Un parasti es tev lūdzu zīmes, brīnums un dziedināšanas. Es tev lūdzu vienu no vislielākiem brīnumiem, lai sirds top apgaismotas Dievs ar tavu gaismu. Un ar tavu augšām sašanās spēku, kungs Dievs, ikvienam ļoti īpaši, kam tas ir vajadzīgs, lai viņš pāriet no jebkādas tums un iet gaismā. Es pateicos, kungs, ka ikviens cilvēks, kas ir šeit, viņš ir dzīves ne tāpēc, ka mamma un tēts viņu rūpīgi pieskatīja, bet tāpēc, ka tu neļāvi viņu nogalināt. Nedz mātas klēpī, nedz arī līdz šai dienai. Lūk, dargais draugs, kāda ir patiesība. Tu dzīvo, tu kusties un elpo tikai tāpēc, ka Dievs skaitīja tavus matus. Un var filozofēt, kur ir Dievs un kā ir. Es tev pateikšu, kur viņš ir. Viņš skaita tavus matus. Un viņš ir tik aizņemts tavu matu skaitīšanā. Un skatoties lielās un skaļās runas, kur tad ir Dievs, kad tas skar atklāsmē, tad ir kauns. Un tad ir asars, un tad ir saka, paldies, kungs. Un tad kā Ījabs saka, kungs, es biju tikai pa tevi dzirdējis, bet paldies, kungs, ka tu zini, cik man ir mati uz galvas. Un tu zini katru vienu putnu, vai tas būtu ērglis, vai kai, vai balods, vai paldies, kungs, ka tu uzrunā, un ka šie radījumi, vot lido ērglis, lido dūji un sludin par Dievu. Un sludin par Dievu, un runā par Dievu, un visa radība liecina par Dievu, un sludin. Kungs, es tev lūdzos, lai tavs evaņģēlijs, kas ir radībā un radības godībā, stiprin ikvienu šeit, dzīves gaitā. Un paldies tev, ka tu turpini runāt, un kad ir arī šādi evaņģēlisti kā zīlītes, ērgļi, cita dzīva radība. Tas ir abrīnojami. Tas ir abrīnojami. Reizēm, kungs, ja neklausam vai nesadzirdam
sapņos, vīzijās vai eņģeļos vai cilvēkos, tad kungs runā savu radību. Paldies tev, kungs. Paldies tev, Dievs. Lai svētīts ir tavs vārds. Un, katra sirds, kas ir izslāpusis pie tevs šai brīdī, lai tiek atveldzēta. Šai brīdī, lai tiek atveldzēta. Un es tev gribu pateikties arī visu priekšā kopā, kad pat ja tēvs un māte mūs atstātu, un mēs zinām, ka tā ir realitāte. Nu, vienkārši tā gadās dzīvē. Bet tu tēvs neatstāsi. Un zini, kas Dievs ir uzticams. Pārstāji baidīties, ka tev būs jāveļās. Vienkārši pārstāji baidīties. Vienkārši tie ir meli. Vienkārši izvēlies. Tas ir vienkārši fakts. Visai pasaulē tas ir zināms. Visi spēki to zina, ka Dievs ir uzticams. Pārstāji ticēt meliem, pārstāji baidīties. Un pasaka, es izlēmu turēties ar to kungu. Un nesaka, jā, bet tur tam tā gāja un tā, un tas redz kāds vīrs un sieva un nenovilk līdz galam. Kāda tev daļa? Kāda tev daļa? Neviens, kas bīsies to kungu, neviens, kas savu cerību un ticību būs licis uz Jēzus Kristu, netaps kaunā. Dzirdi? Saka, es netapšu kaunā. Es netapšu ar Jēzu kaunā. Saka, es netapšu ar Jēzu kaunā. Es atceros, kad droši varam vēl kādu mirklīt, tūlīt varēsiet ēst un himnu dziedāt un teikt, slavu Dievam, visiem beidzies. Tūlīt tas nekur prieki nav zuduši. Jā, es atceros vienreiz, man šitas jāpasaka, acis vaļā, acis ciet, man ciet, dar kā grib. Jā, un nesaspringsti, te neviens neko neprasīs un neraus ārā. Būs labi. Ir kādas sirds, kam iedzird šādu vārdu. Es atceros, es vienreiz runāju ar vienu cilvēku, stāstīju pa Jēzu, un gluži kā avs māja galvu un saka, jā, es ticu, ka viņš ir Dieva dēls, es ticu, ka viņš ir nomirs pa maniem grēkiem, un tā tālāk. Es saku, aleluja, slavu Dievam, ejam tālāk, nākamais solis. Un cilvēks pārbijas, izvēlu vacis, nu, tā kā izvēlu, tā kā izbrīnās, kā labāk, un saka man, kas man tagad ir jādara? Un pēkšņi kļūst viss sarežģīts. Es teicu, viss ir vienkārši. Tev, ja tu esi darījis grēku, tātad tas ir pārkāpums. Tā ir? Jā, tā ir. Es tev pastāstīju, ka grēka alga ir nāva. Tu to saprati? Jā, es to sapratu. Nu, tu gribi mirt? Nē, es negribu mirt. Kas tev būtu jāizdara tagad? Nezinu. Tev ir jāpaprast piedošana tam, kam ir vara piedot tev grēks. Ok, kas tas būtu? Ak, Dievs, es ar tevi stundu pa Jēzu runāju. Pēkšņi viss ir sarežģīti. Tas ir Jēzus Kristus. Ah, ok. Un? Ko un? Nu, tipa tavu kārtu. Ko? Ak, Dievs, tiešām viss ir tik sarežģīti, ja? Tagad lūdzu uz Jēzu. Es tā nevaru. Tev mēlis nav? Ir, bet es tā nevaru. Tu runāt nemāk? Māk, bet es tā nevaru. Saprot, kas sāk darboties? Tas pats gars, kas ļauj tev 5 stundas vai 4 skatīties filmu vai runāt muļķības, bet sirsnīgs un vienkāršs vārds pateikt Jēzum Kristum. Un sirsnīgi vienkārši viņam uzticēties, pēkšņi viss kļūst sarežģīt. A tu pasaka, tā nebūs būt. Un Jēzus vārdā, es esmu izlēms, no gaismas iet dzīvībā. Un kungs Dievs, nu tur meistarīgāk, nemeistarīgāk, bet karočē ir tā. Izglābsies ik viens, kas piesauks to kungu, ticībā. Un kas iepriekš būs saprats, ka jāatgriežas no grēkiem. Skaidrs? Klusums, paldies. Dzīves sirdī ir skaidrs, ja? Debes tēs, es tev lūdzos par ikvienu, kam ir jāuzsāk gaits ar tevi, vai jāatjauno gaits. Es tev lūdzos, kad tā saprašanā
par to, kad, kas ir pārkāpts, ka tā nāk no tavas svētā gara. Un tad, kad nāk šī saprašana par pārkāpumiem vai grēkiem, kā tautas valodā to saka grēki, bet šie pārkāpumi, kas ir pret tevi pārkāpt un pret citiem cilvēkiem, lai viņi tādi ir skaidri, dzīvi un ne jau ar mērķi kādu ierakt vai nosodīt, bet ka viņš viņus var godīgi izsūdzēt un lūgt tev piedošanu. Un patiešām paldies, ka tavu žēlstība ir dzīva katru dienu un tavu roka nav par īsu glābt. Un pats galvenais, ka tu gribi. Un tur ir tā drošība. Paldies, kungs. Paldies, ka mums izdosies, jo tu tā gribi. Jēzus vārdā. Amen.